Labrīt, labdien vai labvakar visiem! Šodien pie manis atkal viesojas draugi. Ir viesojušies daudz draugi, bet šobrīd esmu mierīgs, jo neviens nav atnācis. La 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 la. Kas jūs esat? Mani sauc Ņūtons. Mani sauc Ņētons. Mani sauc Ņātons. O, cik jums interesanti vārdi. Toties mani sauc Rumpumpulis. Ja kas, mēs zinām, ka no ābelēm krīt ne tikai āboli, bet arī cilvēki. To zina arī Ņūtons? Nu, kā gan ne. Urā! Vai! Mēs arī mākam uztaisīt sniega vīru! Tikai mēs nemākam turēt to.